Nu, te ir vasaļiem. Labs reids jūsu sātā. Latviešu tautas ticējums saka, ka, ja rītu sāksi ar maizes kumosu, visa diena būs svētīga. Es esmu Aglonas maizes muzeja saimniece Vijāncāne. Aglonā bija vienīgais, tagad jau dzirdu Latvijā jau citi maizes muzeji, bet joprojām ir pirmais Aglonā maizes muzejs. Aglonā maizes muzejā jūs varat sajust neviltotu vienkāršību. Tā mums trūkst ikdienas steigā. Un par maizi parunāsim, jo maize ir ne tikai pārtikas produkts, tā ir vērtība, tā ir svētība. Bībele arī teiks, ka maize ir dzīvība. Ja būs mājās maize, būs saticība, ja būs mājās sāls uz galda, būs pārticība. Brauciet uz Aglonu. Un atbraucot uz Aglonu, kā ciemakukuli var arī iegādāties mūsu maizīti. Cepam dažādas maizes ikdienas galdam, cepam arī svētku galdam, gan, kā šeit redzamā sālsmaizīte, gan rudzu maizīte ar speķi, un arī tādas vēlmes izpildām, kādas jūs vēlaties. Visas fantāzijas ir cilvēkam pieejamas, vajag tikai padomāt labi, un viss būs jūsu galdā. Tā kā braucit gostos uz Aglonu, gaidu maizes muzejā.